Gripa bija arī iepriekšējos gadsimtos, ne tikai pagājušā, aizpagājušā, bet vēl pirms tam ir diezgan droši pierādījumi, ka tie slimību uzliesmojumi dažādi aprakstītie varētu būt saistīti ar gripu. Un bez šaubām vīruss ļoti dzīvīgs, mainīgs, viņš piemērojās apstākļiem un sagādā mums diezgan bieži dažādas pārsteigumus ar to, kāds tad viņš ir, bet šī gada vīruss ir tāds, kāds bija prognozēts. Galvenokārt tas ir A vīrus, tāds kā bija jau 2009. Gadā, bet tā labā ziņa ir, ka tie, kas paspēja un gribēja vakcinēties, tie ir saņēmuši ļoti pareizu vakcīnu, kas bija precīzi veidot tai vīrusu kombinācijai, kāda šobrīd Eiropā un arī Latvijā ir. Gripa izplatās aerogēnā vai gaisa pilienu ceļā pa gaisu, tā neizplatās caur asinīm, tā kā asins transmisīvās infekcijas, bet tomēr cieša kontakta veidā arī gripas inficēts materiāls var nonākt uz apkārtējās vidas priekšmetiem, un tādējādi, ja mēs to ātri izdaram, mēs varam ievazāt arī mutē degungļotādā un tādējādi arī inficēties. Tāpēc tīrība un vēlreiz tīrība visos aspektos. Nelikt roku pie mutes, braucot trolejbusā vai ieejot veikalā iepirkties. Vēdināt ļoti labi telpas, ja ir iespēja mazgāt rokas ar ziepēm. Arī seju var nomazgāt biežāk nekā parasti to dara. Es ieteiktu arī traukus atsevišķi pēc iespējas lietot mājās, jo mēs nekad nezinām, kurš no mūsu ģimenes locekļiem ir jau inficējies un atnesis gripu mājās. Un pats galvenais neiet, nemēģināt veikt kādus varoņdarbus, ja jūt, ka jau ir slimība sākusies. Un man kādi citi žurnālisti jautāja, kā atšķirt, vai tā ir gripa vai nav. Un es gribu teikt, ka nevajag atšķirt. Ja ir slims, tad slims. Un dzīve jau rādīs, vai tā ir gripa vai nav. Gripa jau parasti norit smagāk par citām nosaucamām apsaldēšanās slimībām. Un ja par apsaldēšanos runājot, tad ļoti svarīgi tagad, piemēram, šodien šausmīgs atkusnes ārā ir daudziem slapjas kājas, vajag mēģināt pēc iespējas ātrāk nomainīt apavs, nomainīt drēbes, lai tas nav tāds kā papildus faktors, ka nu, vēsi, neumulīgi, nejauki kaut kā ir tas, bet šaubām arī iepriecinātu gripas vīrusu izplatības ziņā. Nu, vakcinācija ir visdrošākais izsargāšanās veids, bet šaubām nu, vienīgi, ja vispār neiet nekur ārā dzīvo, es nezinu, kaut kādā kapsulā, kaut gan arī tas šaubīgi, bet vakcinācija jau arī nav 100% efektīva. Vispār neviena vakcīna nav 100% efektīva, vienīgi vairāk vai mazāk, un gripas vakcīnas 80% apmēram procentos ir efektīvas, un tie pārējie procenti nav tā kā nemaz efektīvas, bet varbūt tās antivielas mazāk vai nevajadzīgā titrā izveidojās, bet es gribu teikt, ka arī terapija, ārstēšana ir ļoti precīza. Tieši gripas vīrusa sakarā ir medikamenti, kas vērsti tieši uz vīrusu. Uz vīrusu mazina tā vairošanos, nu un visādi savādāk iedarbojas. Tie ir zinām, Latvijā šie preparāti ir pieejami, to dimens ārsti zin, un es ieteiktu cilvēkiem tikko saslimst ar nopietni, tā ir temperatūra, nespēks, aizlikts deguns, tā kā krekšķis, un ļoti ātri šai gripai, vismaz tās valsts, kurās jau zinām pieredze ir izveidojusies šogad, aizdus veidojās. Elpas trūkums ne tikai fiziskās slodzes, nu ātrāk, piemēram, vakar varēja trešā stāvā uzskriet vienā skrējienā, bet šodien otrā stāvā jau ir aizdus, bet arī miera stāvoklī. Nu, tas ir simptoms, kas tūlīt liek iet pie ārsta vai sazināties ar ārstu, iet taisni, ne, bet sazināties.